Sveiki, zēni un meitenes! Jūs klausāties kopā ar Jēzu. Šeit mācīsimies, cik ļoti Jēzus tevi mīl un ka viss, ko tu dari, ir īpašs, ja dari to kopā ar Jēzu. Tevi sagaida kāds jauns un aizraujošs Bībeles stāsts, ko tev sagatavojas pats Dievs. Vai esi gatavs? Šobrīd skan atverot Bībeli sākumskolas vecuma bērniem. Šis būs A gada, 3. ceturkšņa Jēzus ir mans Dievs, 4. nedēļas lasījums, sargājot bērniņu Jēzu. Trešdiena. Skumja diena. Ieklausies šodienas lasījumā, lai uzzinātu, kas notiek, kad cilvēks neusticas Dievam un neļauj viņam sevi vadīt. Dusmu pārņemtais ķēniņš Hērods sēdēja savā tronī. Kad viņš sāka dusmoties, viņa kalpi no bailēm drebēja. Kur bija palikuši gudrie vīri no austrumiem? Skaitīdams dienas, kas bija pagājušas kopš viņu apciemojumu, Hērods visu saprata. Gudrie vīri neatgriezīsies. Viņš bija piemānīts. Dusmu pārņemts, Hērods sasauca savus labākos karavīrus. Tauta par to samaksās. Ebreju priesteri un vadītāji nebija viņam daudz stāstījuši par jaundzimušo ķēniņu. Tāpēc Hērods bija pārliecināts, ka viņi slepeni plāno nozagt viņa troni un iecelt par savu ķēniņu šo bērnu. Karavīri zemu paklanījās. Dusmu lēkmē ķēniņš pavēlēja nogalināt visus Betlēmes un pilsētas tuvākās apkaimes zēnus, kas ir jaunāki par 2 gadiem. Cik briesmīga lieta, ko pavēlēt saviem karavīriem. Uzausa ļoti skumja diena. Dievs bija ilgojies pasargāt savu tautu no šīm šausmām, bet tauta viņam neusticējās. Daudzi ebreju vadītāji bija kļuvuši lepni. Tie uzticējās vairāk sev nekā Dievam. Kādu Bībeles apsolījumu viņi bija aizmirsuši? Izlasīsim 25. psalma 9. pantu. Pazemīgos viņš vada savā taisnībā, un tiem, kas pazemoti, viņš māca savu ceļu. Dievs vienmēr mūs mudina sekot viņa vadībai, kas aizvien būs saskaņā ar Bībeli. Viņš saka, tavas ausis dzirdēs aiz tevis šos vārdus. Šis ir tas ceļš, staigājiet pa to. Dievs runā uz mūsu prātu un sirdi, un dažreiz šķiet, it kā mēs varētu dzirdēt viņa balsi pavisam tieši. Mēs varam izvēlēties klausīties, tāpat kā gani un gudrie vīri, vai arī noraidīt viņa vadību, kā to darīja Hērods un Jūdu tauta. Dievs vienmēr ļaus mums izvēlēties. Padomā un pastāsti. Vai tu ļauj Dievam sevi vadīt pilnīgi? Vai tu izvēlies būt kā gani un gudrie vīri, vai arī ļausi citām interesēm un lietām šķirt tevi no Dieva? Kā un cik bieži tu izdarīsi šo izvēli? Tūlīt skanēs atmiņas panta dziesma. Vai atceries, kura rakstu vieta tā ir? Es tevi mācīšu un rādīšu ceļu.
par tevi turēšu nomodā savu aci. Psalms 32:8. Es tevi mācīšu un rādīšu ceļu, pa kuru tev jāstaigā. Es par tevi turēšu nomodā savu aci. Psalms 32:8. Laiks lūgšanām. Atkārtoja Jesajas 30. nodaļas 21. panta vārdus kā savu lūgšanu.